Hello, labrīt, labdien, labvakar. Es esmu vēl projām savā fluffy outfitā un vakardienas kreklā. Why not? Man patīk staigāt vairākas dienas vienās drēbēs reiz. Ir īpaši tās rozā drēbes. Un es tagad rakstīšu vēstulītes lepenējai māsai. Šodien aiznesīšu tagad uz Omnivu to dāvanu, kur es sarūpēju, un man ir atnākusi paciņa. Tā kā es izņemšu, un šodien būs arī unboxings, pirmais unboxings. Alice vienkārši teica, lai es tājos unboxings, ko man atsūta cilvēki, jo vairāk cilvēku laikam sūtīs tās dāvanas. Es nezinu, cik cilvēku man atsūtīs dāvanas, bet viena dāvana ir atnākusi. Un es arī nosūtīšu vienu dāvanu, tā dāvana ies uz Madonu, un tāda maz mīļa dāvaniņa. Nekas tāds daudz, vienkārši simboliski forši saņemt kaut ko, man liekas, ir vispār. Uļ, piedod kaktusai! Mēs ar Indiku uz palodzes tusējam. Mēs brauksim šodien arī uz Liepāju. Un šodien ārā ir siltāks. Siltāks ir -4 vai kaut kas tāds, kad arī tuvu nulai. Viss lēnām sākas kust ārā. Un es sataisīšos. Man vēl viss kaut kas jāpaspēj mājās izdarīt šeit. Mēs ar Indiku atkal divatā brauksim uz Liepāju. Indiku vakar vispār neizgāja ārā. Šodien beidzot izies ārā, mēs iesim kopā uz to Omnivu. Tāpēc, ka vakar bija -13 grādi un nevajag iet ārā maziem sunīšiem. Viņiem savas ķepiņas ātri un ir tīpaši. Ja viņi visu laiku dzīvo mājās, nevis laukos, tā kā dzīvnieki viņi pieraduši. Laižam šodienā. Fū! Fui! Fui! Indika ir pretīga citreiz. Nu, jā, uz zemes bieži vien mētājās viss kaut kas pretīgs. Tāpēc vienmēr saka fā! Un viss domā, ka esmu galīgi nojūgusies suņu saimniec. Bet es neesmu! Tā, re, kur būs. Nosūtīt sūtījumu. Sākt sūtīšanu šeit. Liekas, ka mums ir S izmēra kastīte. Šeit kastīte, viņa ieies. S izmērā paciņa. Okay. Taks. Šeit iekšā. Aizvēsim ciet. Labā. Ņemt sūtījumu. Man ir divi sūtījumi. Man ir divi sūtījumi. Negaidīju. Jā, tas ir jauki. Somā! Naks, te ir kaut kas smags, Indi. No Angoras man atnācis ar sūtījums. Šis man atgādina, zini ko? Ka bērnībā tas mēs Liepājā tā bija. Es gāju kaut kādu brīdi, man liekas, svētdienas skolā or something. Es kaut ko tādu atceros. Es gāju un... Gribu teikt tā salīmēts. Un mēs varējām iet Liepājas biedrības namu un saņemt dāvaniņas no visas pasaules, tā kā tur sūtīja tāds paciņas. Tie, kas bija kaut kādā baznīcā vai draudzē, tie bija izsūtījuši dāvaniņas citiem. Un mēs arī tā izjām, man liekas, dāvaniņas kaut ko tādu. Ļoti minimāli, es nezinu, cik es biju veca, tāpēc atceros, ka es gāju uz biedrības namu. Man ritīgi patika saņot to dāvaniņu, tur bija kāds cits bērns uztaisījis dāvaniņu. Šis man atgādina to. Šis nav viegli. Wow! Oh my god! Oh my god! Es tik ļoti gribēju šo lietu. Ej tu nost! Pirmkārt jau sāksim ar šo. Es ļoti vēlējos šādu sveci. Un arī šādu sveci. Es ļoti vēlējos. Oh my god! Cik seksīgas sveces! Ej tu nost! Light a candle to save time. Save time. Vēl viens vecīte. Otra paciņa vajā. Tā būs bišķi vieglāk. Tie ir maisiņš. Jau viss noņem nost. Un no kurienes rēgā var atceļojusi no... No balviem. Oh my god, no balviem. Paldies! Jau... Oh my god, cik cute! Šeit ir iesaiņojums tāds ar briedīšiem. Man tik ļoti patīk briedīši. Man tā kā no bērnības mīļākā multene vispār ir Bembijs. Lai arī tas backstorijas vispār tai multenai pieaugot, es sapratu to, ka ir galīgi fucked up. Bet, like, Bembijs manas mīļā... Ak, es pat negribās saņemt... Es nopačēšu. Es nopačēšu, jo, nu, come on. Like, what? Kā... Priecīga Ziemassvētka, savu slepenā māsa.
Paldies slepenai māsai no balviem, es tagad saiņošu vaļā. Man patīk saiņot dāvanas ārā, oh my god! Es jūtos tā kā mazbērns. Un plēšam vaļā. Šis ir pats jautrākais. Iznīcināt. O, te ir zero waste pieliekots. Man patīk jau šī taktika. Wow! Ej tu nos, cik forši! Te ir sukādes, cik jauki! Sukādes no Annas pagasta lejiņas alūksnē. Šeit ir ķirbis, kabats, meloni, burkāni, banāni. Cik forši nasšķīši, man patīk. Un tēja! Draugi, tēja draugi nav labi. Kā tas ir? Melisa, vīgrieze, paegļa, ogas, mārsils, lavanda, rozmarīns. Ievākts Latvijā. Draugi nav labi. I don't get it, but nice. Draugi nav labi. Nu, daudz punktīte. Bez tējas, ar tēju. Nav labi padzērušies tēju. Draugi nav labi padzērušies tēju. Tā saucās šī tēja izvēlēta. Nu, cik smuki, nu! Es vēlos arī parādīt tās kartiņas, kuras es nopirku vakardien pastā, kur šī ir tā viena. Šitāda te, tā kā bērnībā, un viņai ir spīdumiņa virsū. Un tad ir otra, šitāda, ar briedīšiem, ja ar stirniņām. Tur nav briedīši, tur ir zaķīši, briedīši, pūcīte, vāverīte un sarkankrūtītes un strazdi un vēl kaut kādas kais vai kas tur fonā arī tik smuk un arī ar spīdumiņiem. Tiešām tā kā bērnībā tās kartiņas. Šitādas es sūtīšu savām vecmāmiņām. Nu, tas Ziemassvētku vilciens, viņa tik zvaigznīšu vilciens. Liepāja sagaidīja mani ar sniegu un seja kājām no stacijas. Oh shit! Nereāli smaga soma! Ir slapš! Seja pāri tiltam. Mēs ejam ar kājām, tāpēc, ka tramvajs būtu jāgaida vēl 20 minūtes. Bet es izdomāju, ka es labāk iešu uz priekšu, jo 20 minūtēs var aiziet uz manām mājām no stacijas. Bet, nu, ar tik smaga soma ir ļoti grūti. Tik ļoti liels sniega pārslas. Cool! Man patīk sniegs šobrīd, ļoti. Man prieks, ka nav mīnus 12, jo tad es nebūtu izturējuši šo. Kaut kur sprākst kaut kas. Smažo pēc jaunā gada. Par savu ostiņu. Es ieelpoju sniegu pārslu. Iu! Vai kur tramvajs, Indi? Šajā tramvajā mums vajadzēja braukt. Viņš ir tik pilns. Ka Liepā ir ļoti skaisti izrotāta atkal kārtējo gadu Ziemassvētku laikā. Ziemassvētku eglīte izslēdzās. Tie kaut kāds efekts. Ā, jā, viņi slēdzās iekšā tagad ar bumbiņām. Wow, tas ir efekts. Nice. Liepāja un priecājos un lepojos ar liepājniekiem. Ar viņu inovāciju. Ķīts. Tas ir rūķītis. Šis ir rūķītis. Rūķītis kustina kājiņas. Tur ir? Kas? Nekāpsi? Nekāpsi? Nē. Nepatīk. Ko viņš dara? Es esmu nonākusi mājās un es tagad sākušu montēt video. Es esmu sveika un vesela. Man ir tēja.
Un māsa ir aizkadrā. Nefilmēju. Es nefilmēšu savu māsu, jo viņa negrib. Lai es viņu filmēju, es respektēju citu cilvēku. Vēlms. Ok? Tad nu, a tā, tiekamies rīt! Čau! Čau!